Sveicināt Latvijas tautas kanāla skatītāji! Šodien atrodamies Meža parkā pie zooloģiskā dārza, kur jau vēsturiski tiek izvēlēti Latvijas valsts prezidenti. Taču jautājumu uzdosim ierasto, ja vēlēšanas notikt šodien, par kuru partiju vai spēku jūs atdotu savu balsi? Labdien, Latvijas tautas kanāls! Sēd lūdzu, ja tās vēlēšanas būtu šodien, vai jūs jau esat izlēmusi, par ko jūs balsotu? Vēl domāju. Un sakiet, a par ko nebalsotu? Arī domāju. Labi, paldies, liels. Sveicināt, vai varētu vienu jautājumu uzdot jums? Negribat. Možem ir ar uzskaņu problēmā. Sveicināt, sakiet, var jums vienu jautājumu viņu uzdot? Tikai vienu. Labi, možem ir ar uzskaņu. Ja vēlēšanas būtu šodien, vai jūs esat izlēmuši, par ko jūs balsotu? Vai godīgi sakot, nē. Es nedomāju un es nesekoju, kas notiek. Es nobalsošu, protams, bet pagaidām es nezinu. Un par ko jūs nebalsosiet? Es arī nezinu. Es neorientējos tas partijas vispār, ko viņi piedāvā un tā tālāk. Labi, paldies liels. Sanājums, sagiet, var jums vienu jautājumu uzdot? Vienu tikai. Vienu. Tad Latvijas tautas kanāls, ja vēlēšanas būtu šodien, vai jūs zināt, par ko jūs balsot? Nē, vēl domāju. Un, teiksim, ap ko nebalsot? Par tiem, kuri visu šo laiku tur sēž. Tad jūs neesat apmierināti ar to, kas tagad Latvijā? Nē. Pilnīgi neesmu. Labi, paldies liels. Sveicināt, sakiet, var vienu jautājumu uzdot? Ok. Sveicināt, sakiet, var jums vienu jautājumu uzdot? Если бы, скажем, выборы были бы сегодня, вы знаете, за кого бы вы голосовали? Ну, в принципе, знаю, да. А, может, скажете? Нет, это покрыто тайной. А, ладно. А за кого бы не голосовали тогда? В принципе, если так разобраться, вообще бы ни за кого. То есть вас не устраивает то, что скажете? Вообще не устраивает. А сейчас правительство уже каких-то 200 евро пенсии добавило? Вы знаете, это, наверное, какой-то пиар идет и все. Лично я так считаю. Ладно, спасибо. Я думаю, что правительство должно думать до выборов еще. 4 года у них было, чтобы думать за всех и про все. Понятно, спасибо большое. Соответственно, я сатанаюсь, варатим с вами алтаем уздот? Или на русском? Один вопросик задать можно вам? На русском, без проблем. Скажите, пожалуйста, если были бы выборы сегодня, вы бы знали, за кого голосовать? Мы иностранцы, мы не голосовали. Вы тут... Понятно. Ладно, спасибо вам большое, тогда счастливо. Соответственно, цыки, можно задать один вопрос или... А, варлаты скорее, а? Та тогда я хотаем селёд венкаш, я вэлэшэнс буд шоден. Юс асат излаймуш, по кого балсот? Ну, вэл не, я не вэр патэрэктэг, сэл домай. А пар ко не балсот? Nu, arī nevar pateikt. Jā, es vēl nezinu riktīgi, jā. Nu, jūs neesat apmierināti, atcīm redzot to, kas notiek Latvijā, ja esat apmierināti? Nu, vispār jā. Neesat galīgi, jā, es varu pateikt tieši, jā. Labi, paldies jums liels. Labdien, sakiet, var uzdot jums vienu jautājumu? Nē, paldies. Sakiet, var vienu jautājumu jums uzdot? Es nevaru. A, možno ar uzskam tožu? Pa povodu, если выборы сегодня... Вы знаете, за кого бы вы голосовали? Я не голосую. А, вообще, да? Спасибо. Парвен, я алтайм суздот. А, я дон спик латвен. Окей. Дейн, я садвен, сагат, варвен, я алтайм суздот. Я на указ. Не, некас брисмикс, но. Я вэлэйшнс буд шоден. Вы юс я вэсат излаймус, по ко балсот? Погайдам не. Погайдам не. А по ко не балсот? Es gaidu kaut kādu, es gaidu, kaut ko gaidu, nevaru atbildēt, zin, kā kameras vērš. Labi, paldies jums liels. Sveicināti, sakiet, var vienu jautājumu uzdot? Jā. Ja tās vēlēšanas, kas ir 1. Oktobrī, būtu šodien, vai jūs esat izvēlējušies jau, par ko balsot? Es vēl neizvēlējies, bet es vēl domāju, jā. A par ko nebalsot? Par ko es nebalsotu, par Nacionālo apvienību un Latvijas-Krievu savienību es nebalsotu. Jūs? Jā, līdzīgi, mums pagaidām dažādi varianti, kā balsot, bet noteikti radikālas partijas nebalsosim, un jūs arī neieteicam. Nu, kā redzējām sestdienā Meža parkā,
cilvēki vairāk atpūšās un vēl nav izlēmuši. Lielākā daļa faktiski bija neizlēmušie. Praktiski mums pateiktu, par kuru partiju tieši kāds balsos, nebija tāda varianta, dažas slēpa. Nu, vienīgais bija vairākas atbildes par to, par ko tad nebalsos. Un tur bija dažas ļoti interesantas atbildes. Uz tikšanos jau nākamajā raidījumā. Uz redzēšanos!